Gulbenes novada Beļavas pagastā izveidota un atklāta leģendārajiem kordiriģentiem Imantam un Gido Kokariem veltīta ekspozīcija. Materiāli par brāļiem un viņu radošo darbību vākti vairāk nekā 20 gadus, un nu tie aplūkojam bijušās Ozolkalna pamatskolas ēkā, kur savulaik dviņu brāļi mācījušies. Stāsta Elīna Lapiņa no Vidzemes televīzijas. Ideja par ekspozīciju kor diriģentiem Kokariem radās vietējiem novadpētniecības pulciņam, lai apdzīvotu abu brāļu bērnības dienu skolu. Materiāls par viņu radošo darbību un citām dzīves gaitām jau 80. Gadu beigās sākusi vākt bijusī skolas skolotāja Biruta Pokule. No mani piesaistīja viņu dziesmas mīlestība un viņu vienkāršība un sirsnīgums. Nu, bez gala sirsnīgs viņiem ir, es tā nemaz nevaru pateikt, darba mīlestība, bet sirsnīgumā viņi tā, ja kaut ko vajag, tad mēs tūlīt palīdzēsim, tāds vārdiņš, mēs tūlīt palīdzēsim. Sākotnē gan doma bijusi veidot vienu atmiņu istabu, taču, kad par ideju uzzinājis nu jau mūžībā aizgājušā Imanta dēls Uldis Kokars, viņš labprātīgi palīdzējis, lai ekspozīcija taptu vēl plašāka un tagad tā izvietota nu jau trīs telpās. Varbūt grūtāk mums tieši bija mājās, jo no lietām ir mazliet arī jāatvadās. Nu, tas garīgā lieta, ka tu, nu, it kā ir, nu, uz beigām jau mana sieviņa sāk ar vienu labāks un labāks lietas dot. Ja. Ekspozīcija veido plašu materiālu klāsts, sākot no Kokaru bērnības dienu gaitām līdz pat pēdējiem veikumiem viņu muzikālajā darbībā. Kam jābūt un kādai ekspozīcijai jāizskatās savu vērtējumu, protams, izteicis arī Gido Kokars. Taču sākotnēji gan viņš šai iecerē mazliet pretojies. Man nepatika tas, ka dzīvam jātais ekspozīcijā, bet par cik mēs esam dviņi, tādi, zinām, mērā nešķirami. Tad es nometu šo savu to, kas bija man ies, kaut kur iegājis. Tagad Gido Kokars ir gandarīts par ekspozīciju un ir gatavs arī turpmāk palīdzēt to pilnveidot. Un savā ziņā tā jau tapusi par vēl vienu Kokaru dzīves liecību bagātāka ar Gido Kokara pirmo ierakstu viesu grāmatā. Elīna Lapiņa, Reimis Bajors, Vidzemes televīzija.